Optibet hokeja līgas regulārās sezonas spēlēs starp šīs dienas pretniekiem hokeja klubu Olimp Venta 2002 un hokeja klubu Liepāja. Un tikmēr pēdējās sekundes. Skaidrskajā vairākumā un bīstam epizodu viens uz pretnieku vārtiem izrāvies bija Mazurs Makgola. Pieredzējušiem Aleksejiem Širokovam vienā maiņā pievienojies Fjodors Jarovinskis, nu ļoti rezultīvs Dinaburgas. Jā, par spīti tam, ka spēlējot nevienādos sastāvos, un tomēr Liepājnieku vairākums izskatījās bīstamāks nekā abos olimpiegājienos, tad spēlējot vienādos sastāvos, nu teritoriāls pārsvars, un tomēr nedaudz lielāks ir Olimpa vienībai, lai gan spēle aizrit. Gana līdzīgi arī šobrīd izdodas Liepājniekiem aizvest trīpu spēles ievadā, visnotaļ pamanāms laukumā Miķels Rēdliks krietni drosmīgākā. Pietur Rīpu spēlē ar to pretnieku zonā, taču tikmēr vārtus gūst Liepājnieki. Nu, gluži kā no nekurienes izdodas nogādāt Rīpu līdz vārtu priekšai Liepājas vienībai. Nu, un vai nu Ričards Fomins vai Niks Zīle ir tas, kurš atklāj šī mača rezultātu. Līdz ar to vārtu turpināt skaistākā vairākuma izspēlē, taču kļūdas saspēlē, piespēle bloķēta un jau mazākumās priekšlaužas krits apsīts, taču labi nospēlē Egils Kalns. Nu, izskatījās, ka Rīpā spēlē Egils Kalns izsit to apsītim, taču tiesneša roka ir pacelta. Piespēlē uz vārtiem Širokovam. Brahmanis vēl zonas vidū Rēdliks, taču viņu cītīgi pieskat vairāk pretnieku spēlē, tagad Galoham. Tik daudz laika bija Olimpu uzbrucējiem Kirilam Galoham sagatavot metienu, raidīt to nu, pustukšos vārtos mača otrajā periodā, nu, līdzīgi kā pirmā perioda ievadā arī pašlaik. Abas komandas jau paspējuši uzspēlēt skaitskai vairākumā tagad izcili izdvību Olimpā Miķels Rēdliks pārtur Rīpu. Nu, varbūt tagad vēl pēdējās sekundes vairākumā Mickevičs atspēlu zilo līniju Gipteram. Laipiņas pāris sezonām Gipteris bija pārliecinošs rezultīvākais latviešam tā aizsargs un izdodas Liepājniekiem līdz ar skaitliskā vairākuma izskaņu panākt ar rezultātu 2-0 šīs dienas mačā. Jā, nu krīt savu vārtu priekšā Arvils Bergmans pretuzbrukumā. Sands Grīnbergs viens devās uz pretnieku vārtiem, taču pietrūk viņam ātruma. Atspēl Široko metiens, vēl viens Široko, nu vairāk metiens, tur vēl viens Liepājnieks cietis sadursmē ar Aleksēju Širokovu. Un aptur spēli mača arbitri. Mārtiņš Oskars Freimans palicis uz ledus. Nu, Aleksējs Širokovs gāja vēl skaidroties saulēcīgi, viņu atgrūda prom līniju tiesneši. Un citādi būtu bijusi viņam iespēja absolūtā vienatnē. Un tagad izcili izdevīmu un Ripa nav vārtos. Edijs Brahmans izdarīja pirmo metienu pēc šķērsās piespēles zonai. Un Redlikam bija atkārtota iespēja mest. Tagad iespēja reabilitēties un tas izdodas. Miķels Redliks panāk rezultātu 1-2. Kļēņkās pietur Ripa, ļauj nomainīties partneriem. Un taču labi spēlē krits apsīt pārtā Rīpa un tagad iespēja aizbēgt Markam Kaļēņikavam. Metiens un Rīpa vārtos! Marks Kaļēņikavs pavisam ātri atjauno divu vārtu pārsvaru hokeja klubam Liepāja. Širokovs. Atspēl Jeru Fējevam. 20 sekundes joprojām bez metieniem. Rēdliks pietuvojas vārtu priekšā. Tagad šķērsām zonai un rezultāts kļūs 2-3. 2-3. Kirils Galoha pēc Miķeļa Rēdliha piespēles realizē lielo skaitlisko vairākumu un atgriežas iedzinējos tikai ar vieniem vārtiem. Šķiet Artūrs Mickevičs, taču līdz metienam netiek aizsargsā bija uzdevuma augstumos. Tagad salīja Raidri pārvisam laukumam un vārtu stabiņš glābi Olimpa vienību no vārtu zaudējumu. 44 sekundes nogāž viņu Freidenfelds visu noteikumu robežās. Rēdliks atspēl zilo līniju, Brahmanis metiens, atlēks ir Rīpa metiens un Rīpa vārtos. Kirils Galoha vēlreiz precīs un izrauj neizšķirtu mačā starp Olimpu un hokeja klubu Liepājā. Divi spēlētāji paliek uz ledus, līdz ar to nu, pēc būtības vienu brīdi bija 3-3. Tikmēr Rēdliks uzbrukums smailē pacelt tiesnešu roka un par pretnieku turēšanu nu, vai nu divi no soca vai soda metiens. Un tagad iespēja izšķirt mača likteni un ļaut Olimpu svinēt uzvaru.
Un skaists no mana Redlīgas pretnieku vārtsargu taču Jučers. Izcils spēlē Liepājas vārtos. Vai viņš izvirzīs vadībā Olimpu? Eleganti nomānīti paliek ripus no iznārto pusi. Liepājnieku sastāvā 8 no 22 tikai karjerā. Taču šis ir precīzs. 1-1. Aleksejs Širokovs. Arī līdz šim ļoti sekmīgs bijis. Taču šoreiz Māris Jučers ir pārāks. Liepājniekiem. Un eleganti nospēlē Marks Kaļēņikovs ripa vārtos. Un uzvaru šīs dienas cīņā svin hokeja klubs Liepāja. 4 savstarpējās spēles un pirmo reizi pārāki ir Liepājas hokejisti. Izšķirošais vārdu guns Markam Kaļēņikovam.